Re, viss ēters ir te! Bet tie, kuri atbēguši no kara, Ukrainas iedzīvotāji un Latvijā meklē darbu, viņi arī piedalās brīvprātīgajā darbā centros, kur sniedz palīdzību. Labdarības organizācijas novērojuši, ka cilvēki, kas ieradušies pēc palīdzības, jau nākamajās dienās paši ierodas strādāt proti, palīdzēt tik galā ar lielo ziedojumu apjomu šķirošanu un dalīšanu tiem, kam tas šobrīd vajadzīgs. Par to Zanda Ozola Balote. Inola šķiro apavus, saliek tos pēc izmēriem, lai bēgļiem, kas atnāks pēc palīdzības, būtu vieglāk atrast piemērotākos. Inola ir profesore ekonomikas zinātnē. Līdz februāra beigām viņas darbs bija Kijivas Nacionālajā inženiera zinātņu un arhitektūras universitātē. Rīgā kopā ar meitām viņa ieradās ekskursijā dažas dienas pirms kara. Dienā, kad bija jāizrakstās no viesnīcas, mājas vairs nebija drošībā. Mēs nevarējām aizlidot uz Kijivu, nevarējām nekādi izbraukt un palikām te. Mēs neplānojām te palikt mēnesi. Mēs plānojām apskatīt 4 dienas Rīgu un aizbraukt. Vispār jā, ekonomikas zinātņu doktore, profesore. Mums jūnijā izlaidumi maģistriem. Pagaidām pa pusei attālinātā veidā kaut ko cenšamies darīt. Tā kā pilnvērtīgs darbs ar pašas studentiem vairs nav iespējams, Inola iesaistās labdarībā. Pašlaik labdarības nolūkos cenšamies piedalīties bērnu apmācībā, ir kādas iestrādes, bet kamēr nav iespējas, tikmēr palīdzam ar ko varam. Es šurp nāku ar meitām, palīdzam šķirot mantas. Ikdienu palīdzēt labdarības organizācijai pestīšanas armija ierodas arī Inolas meita Zlata. Viņa saka, ka lielākā ģimenes daļa palikusi Ukrainā zem lodēm. Es Ukrainā strādāju par dizaineri. Šeit pagaidām nestrādāju, vienkārši cenšos palīdzēt brīvprātīgo centrā, lai sniegtu vismaz kādu labumu, darot kaut ko noderīgu. Palīdzēt cilvēkiem no Ukrainas, kuri izbraukuši, apjukuši un nesaprot, kā viņiem dzīvot, kā adaptēties jaunajos apstākļos. Palīdzēt tautiešiem vēlas arī Aleksandra, kas Latvijā ieradusies no Vinnicas Ukrainas centrālajā daļā. Kad atbraucām, mums nebija daudz mantu līdzi. Mums nebija ne iespēja, ne arī laika, lai daudz ko paņemtu līdzi. Paldies šādam centram. Mēs te arī nedaudz piepalīdzam. Paši cenšamies riekārtoties. Redzot, ka ar lielo ziedojumu apjomu paši vairs netiek galā, sākotnēji palīdzību ukraiņiem lūgusi Sandra. Tagad vairs nav jālūdz, palīgi piesakās paši. Ukraiņi, kas nāca pēc palīdzības, šīs sievietes, kas jau ir no Ukrainas, viņas sagaidīja. Un tad skan šī ukraiņu valoda un varēja apmainīties ar informāciju. Līdzīgi novērojumi veidojas arī citām labdarības organizācijām. Viņi atnāk uz šejien, viņi redz, ka šeit notiek, un viņi arī, protams, paši piesakās palīdzēt. Tā kā atsaucība no viņa puses ir diezgan liela. Labdarības organizācijās norāda, ka ukraiņu kopiena ir ļoti saliedēta. Cilvēki dalās ar informāciju un palīdz viens otram. Zanda Ozola Balodingus, Graudiņš un Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.